Samuel un līgu. We have a special announcement, so please listen very carefully. Mums ir īpašs paziņojums, varbūt ieklausīsimies uzmanīgi. And it's a very important thing that we would like to tell the church. Un tā ir svarīga lieta, ko mēs gribētu pateikt draudzei. So I made sure I wrote it down so that I don't make a mistake. Tādēļ, lai es nekļūdītos, es katru vārdiņu uzrakstīju uz lapas. Because the way I am, I go left and right. Man citreiz sanāk But no grāvi uz grāvi. But today we're releasing Sam and Liga from our church family. Šodien mēs gribam ar svētību atlaist, atbrīvu, laist pasaulē, vai kā to labāk iztulko mācītāji Samuelu un Līgu. Please pray for them as they feel this is the will of God for their lives. And mēs gribētu aicināt, aizlūgt par viņiem, kad viņi jūt, ka tas ir kaut kas, kam Dievs viņus aicina šajā viņas dzīves periodā. Now they're not certain how their ministry will find its expression in the future. Viņi nezin vēl īsti, kā viņa kalpošana izskatīsies nākotnē. But they have a confidence from the Lord that this is the right direction for them. Bet viņiem ir pārliecība no tā kunga, ka tas ir pareizais virziens, kurā viņi dodās. And so as a team we've discussed with Samuel his expressed desire to plant a church in the future. Kā komanda mēs esam apsprieduši kopā ar Samuelu viņa vēlmi varbūt nākotnē dibināt draudzi. We bless and support him in that. Mēs svētījam un atbalstam viņu šajā lietā. And we're all in agreement. Un mēs visi esam kā uz vienas nots, mēs visi esam kopā. The timing for that would not be for a minimum of 3 months in this place. Jā, ka apmēram 3 mēnešus mācītājs Samuels ņems laiku pārdomām un domājot par to, ko darīt nākotnē. We're all in agreement that this area needs more Christ-centered churches. Mēs ticam visi kopā, ka Rīgai nepieciešams vairāk Kristus centrētu draudžu. We're doing this together. Un mēs to darām kopā. Due to the fact that we do not want to give the enemy an opportunity to label what's happening today as a church split. Un mēs to darām kopā, lai nedotu iespēju ienaidniekam to parādīt vai iztulkot kā draudzes šķelšanos. Or a division in the body of Christ. Vai kaut kādu šķelšanos Kristus miesā. Because it's not. Jo tā tas nav. So please pray for wisdom and clarity as Samuel and Liga follow the will of God for their lives. Tāpēc mēs gribētu jūs aicināt, lūgt un atbalstīt Samuelu un Līgu, kad viņi meklē no Dieva gudrību un patiesos lēmumus skaidrību. Church, let's stretch out our hands. Let's izstiepsim savas rokas. Pray a blessing and release. Un lūgsim svētību par mūsu mācītājiem. Father, we stand, Lord, with Samuel and Liga. Tēvs, mēs stāvam kopā ar Samuelu un Līgu. And we bless them, Lord. Un mēs svētījam viņus. And release them, Father. Un mēs atbrīvojam viņus šajā nākamajā viņu Dieva gribas sezonā, viņu dzīvēs. Lord, it's not certain how it will be, but Lord, we thank you that mēs vēl nezinām, kungs, kā tas būs, bet mēs pateicamies. We release them with all the blessings. Mēs atbrīvojam viņus ar visām svētībām. We thank you that you will plant them, Father, by the rivers of living water. Un mēs pateicamies, kungs, ka tu viņus stādīsi pie dzīvām upēm. And we thank you for the blessing they have been for the past 6 years. Un mēs pateicamies par to svētību, kāda viņi bija šos pēdējos 6 gadus. And for the blessing that they will continue to be. Un par to svētību, kāda viņi turpinās būt nākotnē. Not just here, but in many other places. Ne tikai šeit, bet daudzās citās vietās. So again, Lord, we pray a blessing over them. Un, kungs, mēs lūdzam svētību par viņu. In Jesus' name we pray. Jēzus vārdā mēs lūdzam. Amen. Amen. Amen.